Sveikai! Ko es daru? Gribēju mazgāt galdaut pēc vakardienas viesībām. Ko tu? Tas ir pagalam. Bērni to briesmīgi notrēpīja un tomātu mērci vispār nevar izmazgāt. Varbūt vakarā iemērci un rīt mēģina balināt. Ai, vai tu neko nezini par inteliģentajām molekulām? Omo inteliģenta molekulu sistēma vispirms atpazīst traipus un tad iztīra tos vienu pēc otra. Lūk, nevainojam tīrs un neviena traipa. Nu, vai galdaut iemērci? Nē, taču es rīkojos gudrāk. Omo inteliģenta. Tas zina, ko dara. O, oh, tev ir O karte! LMT priekšapmaksas sarunu karte. Zvani, ir samaksāts! Nels piedāvā jūsu mājai un dzīvoklim plastmasas logus. Mūsu meistari izmērīs logu ailes, izgatavos un uzstādīs logus. Plastmasas logi nav tikai Jaunguvas priekšrocība. Nomainot vecos logus, jūs varat ne tikai uzlabot to dizainu, bet arī taupīt siltumu. Nels plastmasas logiem iespējamas visas šobrīd pazīstamās bēdināšanas sistēmas, kā arī iekšējās un ārējās palodzes. Nomaksa pēc jūsu izvēles gada laikā. Nels plastmasas logi – ātri un kvalitatīvi, pieejami ikvienam. Vision Express veikalos lielā izpārdošana. Šodien visiem, kas pērk brilles, mēs piedāvājam jebkurus ietvarus ar atlaidi līdz 50% no slaveno pasaules dizaineru kolekcijām. Jūs labi izskatīsieties un ietaupīsiet. Vision Express. Hello, vai Johnson kungs? Te Laura. Jūsu reklāmā vajag pateikt, ka no Johnson's Baby kumulīšu šampūna mani mati paliek gaiši un mīksti. Un pasakiet arī, ka tas neko žacīs un domāts tikai bērniem. Johnson's Baby šampūns ar dabisku kumulīšu ekstraktu atsveicina matu gaišo krāsu katru dienu. Johnson kungs, mamma atkal lietoja manu šampūnu. Johnson's Baby šampūns – mīlestības valoda, jau kopš dzimšanas. Stress, piesārņots gaiss, radiācija, cigarešu dūmi, saule. Ik mirkli katra organisma šūna ir apdraudēta. Tev nepieciešams Triovit. Tas pasargā organismu no modernās dzīves kaitīgās ietekmes. Kāpēc izlikties par to, kas neesi? Skaties! Mājas sargs kā vienmēr savā vietā. Kā būs ar mūsu kitekat? Nu, te būs jāliek lietā mans īpašais talants. Wow! Wow, wow! Viņi gan ir uzticami, ne? Bet tev bija sargs. Tikai kitekat var padarīt tavu kaķi par kitekat kaķi. Man tas patīk. Kitekat kaķim, kas prot izvēlēties? Nepaliec mājās viena. Neskaties spogulī. Netuvojies ūdenim. Harrisons Fords, Michelle Pfeiffer, filmā Ēnas dzelmē. No 17. novembra kino Oskars. Kā paspēt? Halo, Saulīt! Rīga taksi! Ar pilsētas kārties vienmēr esmu laikā. Zvaniet bez maksas! Pauze līdz 30 gadiem! Sekos savam līderim! Kas zina, kā īsti rodas iedvesma? Šajā pilsētā tā dzimst no nejaušības. No vēja spēlēm, no viļņu sarunām, no akmens mūzikas. Tā dzimst no priecīgas saviļņojumas svētku priekšvakarā. Šajā pilsētā, Rīgā. Arī tu esi gaidīts Rīgas 800 gadus svētkos. Gaidīts, lai iedvesmotos. Skonto hallē neatkarības gadadienai veltīti drošības svētki. 16. un 19. novembrī Skonto stadionā ugunsdzēsēju paraugu demonstrējumi un East NBS desants ar gaisa spēku helikoptera Mi-8 atbalstu. Nāc droši uz drošības svētkiem Skonto hallē. Galvas kausi. Gentlemen, welcome home. Varana slepana organizācija dod visu, ko vēlies. Par dvēseles cenu. Skatieties kino palādījumu. No 10. novembra. Tev
sāp kakls? Septolete. Kad mikrobi uzbrūk, cīnies. Frančulīme sāder visam dzīvē noder. Gada beigām visos Nelsas veikalos Ziemassvētku piedāvājums. Pērkot 20 kvadrātmetru linoleja, līmi mēs dāvinām. Nels, domāts darīts. Uzmanību, SMS čats iziet ielās. It's Brosnan. Pierce Brosnan. You're watching TV3. Channel license 3. Dr. Bean is a very remarkable man. Viņš bija vienkāršs vīrs. Toties glēzna bija mākslas šedevrs. Izrādās, ka šāda kombinācija var izraisīt lielas nepatikšanas. Rovans Atkinsons komēdijā Mr. Beans. Ceturtdien 21.50.